Re! Viss ēters ir te! Festivāls Pozitīvus oficiāli beidzās vakar vienos naktī, bet festivāla gars cilvēkus nepameta līdz pat saulēktam. Pēc pēdējās dziesmas izskanēšanas kopā ar Pūli Vecrīgas virzienā vakar devās arī Latvijas televīzija. Turpina Dāvids Frēdenfelds. Festivāla nagla bez šaubām bija repera A$AP Rocky uzstāšanās. Koncerts tika vairākkārt pārtraukts, jo Pūlis lauza skatuves norobežojošās margas, bet kad pēdējā dziesma izskanēja īsi pirms vieniem naktī, gatavs doties mājās bija vien retais. Laiks bišķi pietrūkās, jo tomēr līdz vieniem visi bodi jāvar ciet. Mēs gaidām Jāni. Jānis jau ierodās ar savu Audi A6 sūdraba krāsā. Uz Vecrīgu nedosieties? Ir jau tā doma, bet to mammai neteikt. Ieskries mājās, pārģērbsies un tad jau Vecrīgā tiksies. Jākustās tālāk uz Vecrīgu. Un ko tur? Turpinās balta, taču beidz. Tikai klampi viens ir, visi tikai tagad iesildījušies. Lai mauc un brauks ar mums. Mēs jau ejam. Un Vecrīgi nav uz to pusi? OK. Tad ejam uz Vecrīgu. Sasniedzot Vecrīgu, cilvēks uz interviju vairs nebija jāaicina. Par nerimstošo festivālu garu bija gatavs liecināt teju ik katrs. Tā neko normāli atpūšās. Tagad šīrien dzer tālāk, tur jau neko nevar tālāk darīt. Es gribu interviju, lai jautāju jautājums, lai es justos īpaši. Labi, un kā tad festivāls patika? Pozitīvus es nebiju. No visām valstīm bija. Tur bija no Somijas, no Zviedrijas, no Igaunijas. Mēs esam mīlušies, bet mēs pieņemam to realitāti, jo pasaule ir mainušies, un mēs pieņemam to, kas tagad ir notiek. Mums ir atmiņas vienkārši uz mūžu. Galvenais ir piedzīvojuma gars. Labs ir gan Vecrīgas bruģis, gan saldsgrības priedes. Tā varētu apkopot cilvēku teikto. Aizvadītajā naktī hospitalizēti 5 cilvēki ziņo neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Bet valsts policijā norāda, ka sākti 64 administratīvā pārkāpuma procesi, 17 par iespējumu narkotiku lietošanu vai glabāšanu un 2 krimināla procesi. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.